plauktiem, bet mēs neatrādām to, ko mums vajag. Jā. Gan cik šitas ir. Es ar visu ruletes atvilcies. 40. Vajag šauru. Septiņi. Tā kā vēl tādi pirāgi. Nu, vēl ir veikali būs. Nu, ko iesim tālāk pastīt. Mēs visādi trenažieru lietiņas. Tieši suņiem, kaķiem un visiem šitiem. Godīgi sakot, nu, es iziešu. Nē, neiešu. Man neinteresē. Man nav nekāda mājiņa, 24. Jā. Es te vēl... Vēl poda virsmas. Jā, cik maksā? 19 eiro. Vēl ir suņiem kaķiem. Tepeķīši. Flīzītes. 12 vannas istaba. Un tā, pīrāk. Poda vāki. Motēri arī kaut kādi. Viss šitie te. Ļaujiet man paskatīt garām. Te viss priekš tualetēm. Te ir visādas kriškas. Visādi šitie uzglabāšanas. Nē, nav. Ik pat apakšveļu nopirkt var. Jā, bērni drēbes. Tur visādi šitie gatavošanas. Kas mums te ir? Baigi šauriņais. Te ir virtuvē mazliet. Vēl kaut kādi vielīši. Kaut kādi veļas kastītes. Veļas žāvētāji. Kas tas tāds, es nezinu. Nu, te ir misenīte, sumpakramie. Misenīte 7,99. Nav uzspiežama. Tas jau ārā konteiners ir nopērkams. Nu, pakramie, ne, koki pakramie. 3,48. Jā. Dzels 3,99. Es nezinu, tas ir dārgi, lēti, maz, daudz. Nav, es jau skatu paskatījos. Nu, ko? Te visādi gatavošanas zonas. Eko rīsa katli, pēc tam ir friķūra. 4,2 litri. Tas nav daudz. Te vēl ir vēl friķūra. Jā. Tā kā vēl tādas tās cenas. Atkal paklājiņi. Visādi šokolādes, saldumu taisītāji, pankūku taisāmi. Kas tas? Kombains. Slušī taisītāji. Kas ir slušī? Nu, tie dzērieni tā. Samalt no ledus. Tā, nu te var birstītus nopirkt. Ko tu tur ieraudzīji? Jā. Visādi tepiķīši. Kāds tepiķīts? Skaistūs. No spogulis. Liels garš spogulis. 100 eiro. Visā augumā.
O, re, kur ir plasmas, šitie te. Re, kur te, kur jums. To, ko jūs meklējat. Es iziešu līdz galam, tad es nākšu meitenēm palīgā. Jā, jā, tad mēs šo to nopirksim. O, tādi pīrāgi.